ainult Triit Rooks. Alvil, mēs bijām tikai bērni, kad satikāmies. Mums toreiz bija 15 gadi, bet es atceros visu tā, it kā tas būtu bijis vakar, kad 2010. gada 16. decembrī es tevi satiku uz ledus slidojot lidotavā. Es nekad neaizmirsīšu tev sarkano rūtaino kreklu, kurš tovakar bija tev mugurā. Es padomāju, ir nu gan stilīgs džeks terpies tikai vienā kreklā decembrī. Bet man jau uzreiz tu iekrita sirsniņā. Es atceros kā vakar, to vakaru, kā pavadot mani uz 17. trolejbusu, durvīm aizvaroties, tur žigli iespiedi man rokās mazu lācīti ar cepuri, kuram pie ķepas bija piestiprināta maza lapiņa. Vai tu būsi mana meitene? Tā tu biji man uzrakstījis zīmītē. Un man vēl projām ir saglabāta gan šī zīmīte, gan mazais lācītis. Un es toreiz, 12 gadus atpakaļ, sēžot tajā 17. trolejbusā ar uzsvaru 17. Nezinu kāpēc. Un lasot ar asarām acīs, nekād nevarēju pat iedomāties, ka šodien šeit stāvēsim. Tu būsi terpies skaistā uzvalkā, bet es baltā kleitā, un uz mums noraudzīsies mūsu paši tuvākie cilvēki. Mīlot to, ko par tevi jau zinu, un uzticoties tam, ko vēl iespējams nezinu, es niedzu tev savu roku, es tev dodu savu mīlestību, es tev dodu sevi, labo, slikto un vēl tikai gaidāmo. Šodien, mūsu ģimenes un draugu klātbūtnē, es izvēlos tevi par savu vīru, un es zinu, ka tev nevisai patīk šis vārds. Bet es esmu lepna būt tava sieva un baudīt savu dzīvi tev līdzās. Es mīlu tevi šodien, rīt un vienmēr. Tu jau, Monika, zini, kā man ir ar vārdu teikšanu uzrakstītā. Galvenais, ko es gribu tev pateikt, lielu paldies, ka tu man esi. Ar visu manu netik vieglo raksturu. Tu katru dienu velc mani cauri, tu manī saskati lietas, kuras es pats neredzu labākās. Katru dienu, pat ja tev ir kaut kas negatīvs, noteicu, kas tu vienmēr būs ar mani, lai mani atbalstītu, samīļotu, citreiz iedot pa pakaļ. Es tev no sirds apsolu, kad es turpināšu katru dienu censties būt tev nu jau labākais vīrs, turpināt tevi apsikt ar plediņu, pasniegt tev tēju, pirms darba no rīta iedot buču, kad tu vēl guli. Es apsolu, ka es centīšos būt labāks cilvēks tevis dēļ, un lai tu vienmēr jūties mīlēt. Tikai vienīgie vārdi, ko es šeit ierakstīju, tie, kurus ir gribējuši, lai tu saglabā, un ka tie ir patiesi. Es tevi mīlu visvairāk par visu.